Un tāda vecā sporta skolu sistēma, manuprāt, ir sev izsmēlus. Jā, būtu jāmaina gan tas finansējuma modelis, viss, gan viss tas pārējais, kas nāk tam līdzi. Un līdz ar to tas varbūt ne uzreiz klubu sistēma Latvijā, bet tāds hibrīda modelis, manuprāt, ir tāds veiksmīgākais. Jo tajās mazajās grupiņās maksā maz, un lielajās maksā vairāk tiek uz pusi. Jā, un līdz ar to, manuprāt, tas jau tā kā ir degradējoši pašā pamatā. Nu, tad ar tiem mazajiem, ar kuriem varbūt ir pats lielākais darbs, būtu taču jāsaņem adekvāti. Un tad tie treneri viņu audzina līdz tam vecumam vēlākajiem, un tad, protams, viņi negrib viņus dot, un līdz ar to tas viss kaut kur ir pazaudēts. Manuprāt, jā, tur ir tā nauda aizplūst, nu, tāpēc, ka treneris tur ir iepriekšējos gadus ieguldījis, bet īstenībā jau tur no tās profesionālās ievirzes vairs tajos 14-15 gados īstenībā nekas nav. Tāda tīrākā interešu izglītība, tīrākais tāds tautas sports, kas mums ir visiem vajadzīgs, bet nu, tad nesaucam to par profesionālu ievirzi. Mans viedoklis personīgi pirmās sporta skolas pirmie gadi ir tāda kopējā kontekstā ar interešu izglītību. Un tālāk tad skatāmies, jā, tad kas, kuri bērni tad ir gribošākie, varošākie, tad tālāk jau pāriet uz klubiem un attīst savus talentus. Tieksim, basketbolā ir, nu, puki ir ļoti svarīgi komponenti, lai nāktu basketbols, tad viņi šeit nāk uz tām buku spēlēm, fano, viņiem šo savu elki, jā, un tas ir ļoti svarīgi, un tāpēc mēs redzam kā pašvaldība, ka nu, katram sportveidam, nu, lai tiešām tā nopietni attīstītos, ir augšā jābūt tādam piramīdes augšā jābūt klubam. Nu, tā mēs to redzam.